Galvaspilsētā, ap kurai vēl nav pieslēgti aptuveni 50 dzīvojamie nami, 30 no tiem parādu dēļ. Taču nevienmēr parādnieki ir namu iedzīvotāji. Dažkārt tie ir namsaimnieki, kuri iedzīvotāji iemaksāto naudu tālāk nav nodevuši uzņēmumam Rīgas siltums. Divu namu iedzīvotāji Sarkandaugavā joprojām guļ vilnas zeķēs un zem trim segām. Viņu mājas bijušie apsaimniekotāji ar akciju sabiedrību Rīgas siltums nav norēķinājušies aptuveni pusgadu. Kur palikuši iemītnieku samaksāties 16 000 latu, nezina neviens. Tiešām jāiet tur katru mēnesi, tad ir jāiet uz namu pārvadu un jāatzinā, vai viņi samaksājuši vai nav. Tas arī nav nopietni. Tieši savu namsaimnieku pieskatīšanu iesaka Rīgas siltums pārstāvi. Sijā māju servis KSA gadu gaitā jau izpelnījies sliktu slavu. Birojas slēgts, bet uzņēmējs savās labākajās tradīcijās turpina strādāt ar citu nosaukumu – sijā māju apsaimniekošanu. Iedzīvotājiem tiek piedāvāts viņuprāt absurds risinājums. Jautājums šajā gadījumā ir par loģiku, veselo saprātu un godaprātu, jo dzīvokļu īpašnieki jau vēl vienreiz ir samaksājuši par siltumenerģijas pakalpojumu, ko viņi ir saņēmuši, bet pašlaik Rīgas siltums no spēka pozīcijām, izmantojot dominējošo stāvokli monopolu, cenšas piespiest cilvēkus veikt maksājumus atkārtoti. Man ir viss apmaksāts, redziet, viss dokumenti. Un tā visiem, visu mūsu mājas iemītniekiem ir redziet veselu čupi dokumentu. Uz rokām viņiem cilvēkiem visiem, redziet, parādiet savu dokumentu. Redziet, katram ir savu dokumentu, kas ir nomaksājums. Iedzīvotāji cer, ka parāds tomēr tiks atlaists un vēlāk nauda piedzīta no sijā mājas servises KSA. Šāda schēma nav iespējama. Tas, ko ir iespējams darīt, jo tomēr cilvēkiem ir nepieciešams šis siltums, ir vienoties par ilgāku termiņu, kurā tiek sekts šīs te parāds. Tas būtu viens punkts, lai nodrošinātu siltumu jau šobrīd. Lai apkuri varētu pieslēgt dzīvokļu īpašniekiem, kā tas ir noteikts pārvaldīšanas likumā, ir obligāti jāizvēlās apsaimniekoti, cik es zinu, šobrīd viņi ir izvēlējuši Rīgas namu pārvaldnieku, ja, un savā vārdā jāpilnvaro apsaimniekotāju, tātad gan slēgt līgumu par pakalpojumus saņemšanu, gan arī risināt jautājumu par parāda piedziņu. Līdzīgās situācijās nonākušos Rīgas siltums aicina apdomāt apsaimniekotāju maiņas iespējas vai rūpīgi sekot savas naudas izlietošanai. Madara Rudzīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.